prāta, sirdsapziņas tiesnes. Un Dieva vārdam spēks ir ļoti liels. Dieva vārds ir tas, ar kur šī pasaule tika radīta. Jo nebija nekā sākumā. Un Bībeles sākumā ir rakstīts, ka visu Dievs radīja savu vārdu spēkā. Viņš pateica un tapa. Vienu dienu šajā nedēļā man bija īpaši draņķīgs garstāvoklis. Man likās, ka virs manis ir svin debesis, jo apstākļi, nu, darbā man ir tāda pasmaga apstākļi, ir situācija nepatīkama. Un vēl šādas tādas lietas, un likās, ka vienkārši spiež no visām pusēm, un nav vairāk prieka. Nav nekāda prieka, un īsti pat nezinu, kur sameklēt glābiņu vairāk. Un tajā rītā, no paša rīta, pusdeviņos, mācītāja, tā kā Juzdama, es ticu, ka uz viņu runāju svētais gars, viņa man atsūtīja īziņu. Īziņu ar rakstvietu 4. Filipiešiem 4. Ko lūdzu? Man. Tev arī. Bet man tas bija kā balzāms priekš brūces. Tas bija tā, tik dziedinoši. Tas vārds bija vienkārši, nu, kā naglai uz galvas. Četri seši. Nezūdaities nemaz, bet jūsu lūgumi, lai nāk zināmi Dievu priekšā, ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Un Dieva mieres, kas ir augstāks par visu saprašanu, pasargās jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Vau! Wow. Šie divi pantiņi, vienkārši Dieva mieres pasargās tavu sirdi un tavus domas Kristu Jēzu. Man atnāca tāds mieres un līksmība, tāds prieks, pagāja neilgs laiks, dažs minūtes. Man atnāca vēl viena ziņa. No kādas sievietes Dzintras, kur dzīvo aizputē, un man ar viņu saist īpašas saites. Es bieži vien lūkšanās iestājos par viņas mazdēlu, kam ir problēmas, smagas problēmas, viņam ir atkarība. Un es zinu un saprotu, ko tas nozīmē, jo es tam esmu savā laikā izgājis cauri. Un arī šī sieviete Dzintra ir gara vadīta. Un viņa atsūtīja rakstvietu. Daniela 10.12. Jau no pirmās dienas, kopš tu centies izprast no tikušo un pazemojies sev Dievu priekšā, tavi vārdi ir uzklausīti. Un es gribēju ierasties tavas lūkšanas dēļ. Tas bija tas, kas bija manā galvā, manā prātā, manās domās. Es domāju, Dievs, tu man dzirdi vai nedzirdi, es nezinu, kāpēc ir tā, kā ir. Nu, šobrīd ir tā, kā ir, bet šis vārds bija, ka, ja es teicu, ka pirmais bija tā, ka nagli uz galvas, tad labi, šis bija tāds lielāks āmurs un iedzina tu nagli līdz galam, ja tā var teikt. Šobrīd ir pagājuši dažs dienas, un šis notikums vairāk nav tik spilgts manā atmiņā, bet tajā dienā, pēc šīm divām izziņām, un kad es izlasīju šīs rakstvietas, man tiešām atgriezās prieks. Man visu to dienu bija jāsmējot par dažādām lietām, man bija jāsmējās, manī bija jautrība. Un es priecājos par visu to, ko Dievs ir radījis. Un man aizgāja viss drūmais noskaņojums. Un manī tiešām atnāca miers. Bet pats galvenais, ko es atkal atcerējos, ko senāk jau Dievs man teica, neapliecina neticību. Un ir ļoti svarīgi nekurnēt, nezūdaities, nemaz. Nekurnēt ne par ko. Nu ir un ir apstākļi tādi, bet citiem ir vēl sliktāk un varētu būt vēl sliktāk. Ja es nebūtu pie Dieva, es varbūt nebūtu dzīves vairāk. Paldies Dievam, ka ir Dievs, ka man ir Dievs. Un nav ko kurnēt. Lai citiem ir daudz naudas, lai kādam ir labi apstākļi, bet par cilvēkiem, kas nav pie Dieva, par bagātiem cilvēkiem, kuri varbūt nedara labas lietas, Dieva vārds saka, ka ļauno Dievs gatavo ļaunajai dienai. Skaties uz savu ceļu un sargā savu sirdi. Skaties, ko tu dari. Paskaties vispirms uz sevi iekšienē.
Jā, tā man bija 20 gadus atpakaļ, kad es biju smagā atkarībā. Es vainoju visu sabiedrību, visu atkārtējos un skatījos uz citiem, bet neieskatījos sevi. Neskaties uz citiem. Skaties uz savu ceļu. Un meklē ceļu pie Jēzus Kristus. Ja tu gribi tikt no kaut kā vaļā, no kaut kā tu gribi tikt vaļā, lai aiziet kaut kāda atkarība, kaut kāda problēma tavā dzīvē, tad kaut kam svētam ienākt tā vietā ir. Svēta vieta tukši nestāv. Tāds ir teiciens. Ja tu gribi tikt vaļā no atkarības, esi pastāvīgi dievnamā, esi lūkšanās. Par tevi var aizlūkt arī. Un sēj. Tu vari sēt lūkšanas. Tu vari būt kādam preņģeli. Man šobrīd ir abas meitas saslimušas un man ģimene palika mājās, bet es varu lūgt par citiem. Un tādā veidā Dievs var dziedināt manas meitas. Tas ir ļoti vienkārši, šis mehānisms darbojas. Visas šīs lietas darbojas. Tu vari iestāties par citiem cilvēkiem. Dievs iestāsies par tevi. Tas ir sēšanas un pļaušanas mehānisms. Tas ir viņa likums. Ne tikai šis finansiālais likums. Garīgais likums tieši tāpadās strādā. Atcerieties tie, kas tu ir dzirdējuši to liecību par lūkšanu kalnu, par sievieti, kurai bija slims dēls, Dienvidkorejas draudzē, ļoti slims dēls, nedziedināms. Un mācītājs nevis lūdz par šo dēlu, bet aizsūtīja šo sievieti uz lūkšanu kalnu, lai viņi vairākas nedēļas lūdz par Dienvidkorejas atmodu. Tad, kad viņi no šī lūkšanu kalna atgriezās, viņas dēls tap vesels. Un es ticu, ka tā ir patiesība. Jo es zinu, ka tas darbojas, un nevienreiz vien savā dzīvē es to pieredzējis. Tādā veidā Dieva brīnumi notiek. Visas lietas, visas šīs pārdabiskās lietas notiek dabīgā veidā. Tieši tā. Un ja tev ir kaut kāda vajadzība, kaut kāda problēma, uzraksti tur uz lapiņas un ieliec tajā kastītē, tur ir rakstīts virsū aizlūgumu, mēs dievkalpojumu beigās palūksim par šo kastīti. Iestāsimies visi par šīm lietām. Es gribu atdot visu slavu tev, kungs, tevs. Es tev pateicos, kungs, par tavu vārdu spēku. Es pateicos, ka tu esi uzticams un nemainīgs, ka vienmēr var uz tevi paļauties, kungs. Un es pateicos tev, kungs, ka tu esi uzticams ar tiem, kas ar tevi ir uzticams, kungs. Kaut arī mēs, cilvēki, nevienmēr esam uzticami, bet tu vienmēr lūkojies uz mums ar mīlestības pilnām acīm, tevs. Un tu gaidi, kad mēs pie tevi atgriezīsimies. Kungs, Jēzus Kristus, pateicos, kungs, par to, ka tavā spēkā var tikt sagrauts ik viens lāsts, ka ik viens varš var tikt pārauts. Jēzus vārdā, kungs, es tev pateicos par tiem ieročiem, ko tu mums esi atstājis. Par lūkšanas spēku es tev pateicos, kungs, es tev atdod visu slavu un godu, kungs, tavs vārds, lai šodien to pagodināts, kungs. Es tev lūdzu, lai tavs zīmes un brīnumi notiek, tik tiešām, Jēzus Kristus vārdā. Kungs, slāv tev un pateicim, kungs. Halleluja, halleluja. Un šobrīd, tā, kas šodien mums pa datumu ir? 22. Un tādā 27. Piekdien. Nākošu piekdien. Šeit būs Kurzemes lūkšana vakars. 19:00 vakarā. Šeit būs daudz konfesijas no citām pilsētām, no šīs pilsētas. Ik viens var piedalīties. Ik viens laipni aicināts. Es to atgādinu, man iešāvās prātā. Šīs lūkšanas ir īpašas. Tur ir iespēja lūgt par mūsu zemi, par Latviju. Un ja tu iestāsies par savu zemi, par visus, kas uz šīs zemes notiek, Dievs parūpēsies par tavu dzīvi. Dievs parūpēsies par tavu dzīvi, par tavu ģimeni, par visam tavam problēmam. Āmen. Slaudījum. Vārds katē, ja?